Ворочишься на родину, ну что ж, гляди вокруг, кому еще ты нужен, кому теперь в друзья ты попадешь. Izrādē Brodskis Barišņikovs režisors Alvis Hermanis izraudzījās 50 Josifa Brodska dzejoļu fragmentus, kas salikti noteiktā secībā veido zināmu loģiku, teica režisors. Viņi ar Barišņikovu ir vienisprātis, ka dzeja ir spēcīga mākslas forma, ko jūtīgs lasītājs vai klausītājs izjūt pat fiziski. Tāpēc brīžos, kad izrādē scenā ierakstā skan paša dzejnieka balss, Mihails Barišņikovs rāda savu personīgo ķermenisko izjūtu par viņa ilgadējā drauga sacīto. Hermans uzskata neviens cits tik personīgi Brodska ka dzeju nespētu ne lasīt, ne rādīt. Tie pienākumi ir īstenībā diezgan strikti sadalīti. Es, piemēram, sākumā biju domājis, ka mēs vairāk visu tikai kopā darīsim, un tā, bet viņš pats no paša sākuma diezgan šerpi nostādīja, ka es esmu režisors, viņš ir aktieris, un no paša sākuma arī viņš bija palaisnāts, ka mums nevajag pieaicināt horeogrāfu. Jo īstenībā tas, ko viņš dara, arī to nevar gluži saukt par horeogrāfiju. Jo horeogrāfija kaut kas tāds, kas ir iestudēts, kas ir nofiksēts. Mūsu gadījumā tās ir drīzāk tādas improvizācijas, tādas refleksijas, kur viņš vienkārši izlaiž, kā saka, dzeju kā elektrisko strāvu, izlaiž caur ķermeni. Leģendārais skatuves mākslinieks atzinis, ka izrāde ir viņa personīgs pusotru stundu ilgs psihoterapijas seans vērotāju priekšā, un pirmsredzes skatītāju šo atzīšanos pieņem ar patiesu līdzpārdzīvojumu. Tas, kādā veidā savies dažādie mākslu veidi, tas viss rada tik spēcīgu atmosfēru, ka pat visu nesaprotot, tik un tā tu to izjūti, un tev tas viss iziet caur ķermeni, burtiski fiziskā veidā. Man ļoti patīk, kā viss beidzas, nevis tā ļoti atklāti traģiski, kas bija ļoti vienkārši izdarīt uz šī materiāla. Bet tieši otrādi ar viņa, ar Brodska agrino dzejoli, kurai ir tik daudz vēl cerības un enerģijas. Aizkustinājumu neslēpja arī teātra kritiķi. Brodskis bija arī viena pilnīgi reāla persona, kas darbojās šajā izrādē. Man ļoti viņa saviļņoja, viņa dziļa, un viņa arī ir smaga izrāde. Bet es domāju, ka diezgan grūti bija tiem latviešiem, kas nezina krievu valodu, kad vajadzēja visu laiku skatīties titrus, vai tas gan bija grūti. Man sākumā pārsteidz tas, ka Mojkās ar kustībām mēģina ilustrēt dzeju. Un tas ir izrādē vienmēr neveiklas brīdis, kad tu saproti, ka kāds ar savu ķermeņu valodu mēģina ilustrēt to, ko jau ir pateicis. Izrādē ritot, es ļoti pieslēdzos emocionāli viņai, jo es sapratu, ka mākslinieks, kurš vairs nav jauns gados, ir izvēlējies Brodska dzejoļus, kur stāst par novecošanos, par aiziešanu un par to, kā viss paiet. Un tas bija emocionāli ļoti jaudīgi. Līdz Alvis Hermans ar Mihailu Barišņikovu satikās šajā iestudējumā, pagāja vairāki gadi. Iepriekš viens otram bija piedāvājuši pa darbam, bet viens otram arī atteikuši. Līdz aizvadītajā ziemā, satiekoties Milānā, viņus apvienoja Brodskis. Līdzīgi kā izrādes autori, arī iestudējums ilgi vienu vietu nepaliks. Līdz ar mākslinieces Kristīnas Jurjānas scenogrāfiju drīzākais ceļojums vedīs uz Ņujorku. Vadara Rudzītes, Interes Spriņģis, Ulvis Burjānis, Latvijas televīzija.